Tas, ko mēs šodien jums parādīsim, tas, ko es jums parādīšu, ir neliels aizkulises no, kā saka, mēdī dienas, kad mēs fotografējamies, filmējam klipiņu promo, ja, jaunajai sezonai, tā kā viss notiek. Viņam problēmas. Viņš nebūs. Mums ir jaunie. Kas tev maisā? Kāpēc mazo paņēmi līdzi? Es neesmu mazā, es esmu magnet. Ar tu kaut ko māki? Divi nav pa daudz. Līdz pirmajai kļūdai. Palika labāk. Hatrika ar puči. Paliks labāks. Jaunā sezona. Trešdienās. Jauno 6. februāra. 9. vakarā. HD kanālā 360 TV. Viss par svarīgāko sportā. Delfi Sports. Sadarbībā ar dabīgais minerālūdens Venden. Renault no Mūsu motors Rīga un Latvijas nafta.